Re! Viss ēters ir te! No šodienas līdz mēneša beigām tiks īstenota labbūtības kampaņa Eiropas jaunatnes gada projekta ietveros. Kampaņas galvenais mērķis ir veicināt sabiedrības izpratni par jauniešu fiziskās un mentālās veselības būtiskumu un laust arī daļu no sabiedrībā esošajiem mītiem. Par tēmu šorīt runāsim ar bērnu slimnīcas pediatri epilepsijas un miega medicīnas centrā Martu Celmiņu un Latvijas jaunatnes padomes viceprezidentu Matīsu Lāci. Labrīt! Labrīt! Prieks jūs redzēt šorīt pie mums. Mums noteikti jāsaprot, ka sākumā tā kopaina par izpratni sabiedrībā, par bērnu un jauniešu mentālo veselību. Marta, kādas situācijas raksturojumi jūs iezīmētu? Ikdienā es strādāju gan ar jauniešiem, gan ar bērniem, bet strādāt ar jauniešiem, es varu redzēt, ka jaunieši paši ir ļoti apzināti. Viņi saka, jā, es jūtos slikti, jā, es gribu to, jā, man vajag palīdzību. Tas man ļoti priecē. Jā, runājot ne tikai poliklīnikās, bet arī citādāk ar jauniešiem skolās. Bet tas, kas man nedaudz uztrauc, ir tas, ka vecāki bieži vien to neizprot. Viņi saka, ai, ne, agrāk jau mums tad nekādas tādas problēmas nebija, agrāk nebija miega problēmas, agrāk nebija depresijas. Viņi tagad tikai vārgi palikuši. Par laimi tas nav visi vecāki, bet tā ir tāda diezgan satraucoša ievirzi, ko es pamanīju. Jā, jo šis bērns jau problēmu iezīmē mājās, un tad vecāks izlēma, ne jau viņš uzreiz aiziet uz slimnīcu. Nē, tur jau tā lieta, piņemsim, man pāris reizes gadījušās, ka es jautāju bērnam, vai tu vēlēties aiziet pie psihiatra, pie psihoterapeuta, pie psihologa? Bērns saka, jā, man tas palīdzētu. Vecāks saka, nē, viņš nav psihs, viņam nekas tev nav jādara. Tie gan nav visi gadījumi, bet tādi satraucoši, uz kuriem es vēlētos vērst uzmanību. Jo bērnu mentālā veselība, kas ir bieži vien pusauču gadi ir tāds ļoti vārgs un laiks cilvēkiem. Viņi attīstās, ir dažādi faktori, kas ietekmē. Nemaz nerunājot par to, kas notiek pasaulē, sākumā Covid, tagad karš. Un jauniešiem ir nepieciešama palīdzība. Un palīdzības lūkšana tas noteikti nav nekāda vājuma, bet tieši patiesībā spēka izrādīšana. Tieši tā, un es arī gribētu aicināt vecākus, ieklausieties savos jauniešos, un tas nav tāpēc. Ai! Pāries, jā. Nē. Tas arī tik mēs tālāk, protams, visu veselību jaunietim un pēc tam jau kā pieaugušam cilvēkam. Labbūtības kampaņa noritējas veselu mēnesi. Eiropas komisija 2022. Gadu pasudinājusi par Eiropas jaunatnes gadu. Matīs, saprotu, ka 4 nedēļas un dažādi tie tematiskie virzieni katrā no nedēļām ieskicēti. Izstāstiet un paraksturiet, kas tad būs šajās nedēļās. Jā, tieši tā, kā jūs jau pareizi pateicāt, ir visu novembra mēnesi norisināsies šī kampaņa, kur mēs arī tieši galvenais mērķis būs veicināt šo sabiedrības un tieši arī jauniešu izpratni par to, cik nozīmīgas ir šīs dažādās veselības tēmas. Un, jā, kā jūs teicāt, katrai nedēļai mums ir iezīmējusies tā sava galvenā veselības tēma, tad ir pirmās nedēļas tēma, kas jau sāksies. Jau var šodien būs fiziskās veselības pilāri, kur mēs liksim fokus uz to, kas iekļauj miegu, uzturu, fiziskās aktivitātes, regulāru miega deficīta sekas un citas lietas. Tad tas būs tās visas galvenās tēmas, ko mēs runāsim un tiks aktualizētas pirmajā nedēļā. Tad otrās nedēļas galvenais vadmotīvs būs stress un tā vadības rīki, kā strādāt ar to, kā apieties, kā menedžēt stresu, jo tas arī ir ļoti būtiski, tā teikt, kā to pārvaldīt. Un tad trešajā nedēļā tā galvenā tēma būs panikas un trauksmes lēkmes, kā reaģēt, ja sākas pašam vai blakus esošam cilvēkam šādas lietas un tā tālāk. Un tad pēdējā nedēļā novembra noslēgumā būs komunikācija vecākiem un līdzcilvēkiem par psihoemocionālo veselību. Tad šīs tie 4 lielie bloki, tā teikt, mēneši ietverā. Diezgan apjomīgi. Apjomīgi. Gan pirmā nedēļa miega aktualitāte, ļoti aktuāls jautājums visiem rīta raidījumam. Jūs esat labi izgulējušies? Jā. Es esmu miega speciālists pati pēc profesijas. Es vakara cilvēks vairāk, jā. Bet runājot par jauniešiem, par skolēniem, cik svarīgi ir viņai, lai izgulētos? Es atceros, tad, kad mans dēls vēl mācījās skolā, tad audzinātāja kādā sapulcē teica vecāki. Labi, jums jau ir lieli bērni, bet pieskatiet viņus, tas nav normāli, ka 2 naktī man tiek sūtīti kaut kādi pārbaudes darbi. Ticamāk, tas tiešām nav normāli, jo jāceļas jau ir 7. Tas viss ir ļoti noteikts faktors, normāli vai nav normāli. Jo pusaudžu vecums pats pēc sevis ir tāds liels pārmaiņu laiks. Ir hormonālās izmaiņas, un viens no tiem hormoniem, kas izmainās, ir melatonīns, miega hormons. Tātad, ja mums pieaugušiem hormons pieaug kaut kur vakarpusē, un mēs jūtamies miegaini, jauniešiem šis hormons pieaug daudz vēlāk vakarā. Un tāpēc viņi arī tie ir dabīgi jūtas ar miegaini vakarā vēlāk. Un turklāt tagad mēs redzam, mums ir skolas, pulciņi, viss kaut kas, gribas socializēties. Cik jaunieši atnāk mājās ap 8 vakaram, pēc viņiem vēl mājas darbiem, viņiem arī gribas atpūsties. Es gribētu īstenībā drīzāk teikt, ka nav normāli, ka mūsu skolas sākas tik agri.
Jo jauniešiem ir tīri normāli, tīri fiziski, fizioloģiski aiziet gulēt vēlāk vakarā nekā pieaugušajiem. Un, diemžēl, tur nevar neko pateikt, nevar izdarīt tā, vienkārši noliec telefonu neigulēt. Un tad, kad es pieņemsim sāku stāstīt vecāk tā, nu redz, es taču tev teicu, daktere teica, ej ātrā gulēt, bet tā tas nestrādā. Un tur vajadzīga liela, ļoti liela valsts arī mērogā izpratne par to, kā notiek jauniešu miegs. Mēs sarunas pieteikumā minējām, ka nu, kampaņas viens no mērķiem ir lauzt dažādus mītus sabiedrībā. Jums katram ir kāds viens piemērs, kas tad ir tie mīti, kas mums tā diezgan dzīvi tomēr iesakņojušies, ja, Matīs? Labs jautājums. Tagad es domāju, ko citiem tā izšaut. Es domāju, nav, nebūs. Jā. Es zinu, jā, viens no mītiem ir tas, ka psiholoģiskā veselība nozīmē, ka tu esi, atvainojos pa valodu, psihs. To es ikdienā ļoti daudz saskaros, un man ir ārkārtīgi liels prieks, ka jaunieši mūsdienās ir ļoti izglītoti, viņi lasa, viņi dzird dažādas lietas, un viņi ļoti pievērš uzmanību savai mentālajai veselībai. Tad arī vakar, kad runājām par projektu, tad teica, ka daudz jaunieši iesaistījušies, izteikuši savas domas, ko es arī redzu bērnu slimnīcā strādājot. Un tas lielākais mīts ir tas, ka mentālā veselība rūpst par savu mentālo veselību, nozīmē, ka tas ir psihs. Tas ir gan lielākoties no vecāku paaudzes ir, viens no mītiem, ko es ar diezgan bieži esmu saskāršies, ja tu aizies pie psihiatra un tev būs depresija, piemēram, tas nozīmē, ka tu būsi sarakstā un tu nevarēsi dabūt tiesības. Tās ir pilnīgas muļķības. Tās ir pilnīgas muļķības. Un, ko es ir pateikt, smadzenes ir tāds pats orgāns, kā jebkurš cits orgāns, kā sirds, kā aknes, kā plaukšas. Un ir nepieciešams vēl rūpēties arī par smadzeņu veselību. Ko vecāki klausieties, ko saka jums bērnu un ko dakteri saka, vai ne? Jā, kampaņa 4 nedēļas. Kas pēc tam? Kas notiks ar šiem rezultātiem? Kas tiks apkopots? Kas tālāk tiks darīts? Nu, kā jau mums ar jebkuru citu projektu arī, mēs kā Latvijas jaunatnes padomu, kā galvenais koordinātors arī Latvijā Eiropas jaunatnes gada projektam un aktivitātēm, mēs visus mūsu rezultātus apkopojam, tā kā teikt, un sadarbojoties ar mūsu partneriem, kas ir gan veselības ministrija, gan izglītības ministrija, gan arī tagad esam piesaistījuši cilvēks arī no bērnu slimnīcas, ar ko mēs kopā sastrādājamies, tā kā veicināt šo te miedarbību, nodot, protams, ja būs taustāmi rezultāti, tad labi, tad mēs arī domājam nodot tālāk, lai var ar šiem strādāt. Un, jo kā jau arī kolēģi teica, kad mūsu arī tā doma ir, galvenais ir iesaistīt arī pašus jauniešus, aicināt viņus līdzdarboties un arī izteikt pašiem savus viedokļus, nevis tikai, kā saka, klausīties ekspertus, speciālistus, bet arī pašiem nākt un stāstīt.